var zināt, ka viss, ko māca katoļu baznīca, ir patiesība? Vai konsekrētās personas drīkst dejot salsu? Vai tetovēties ir grēks? Kāpēc Bībelē ir iekļautas tieši šīs grāmatas un ne citas? Priestera katehēze. Meklē atbildes uz ticībai svarīgiem jautājumiem katru darba dienu 9:00 no rīta. Labrīt, Radio Marija Latvija klausītāji, ir 9 un gandrīz jau 4 minūtes pirmdienās 7. martā ar TV ētrā priesteris Pēteris Skudru un laiks katehēzei. Turpināsim apcerēt un pārdomāt svēto misi. Mēs esam runājuši jau par ievada ritiem, par to, kā misa sākās ar krusta zīme, ar procesiju, ar ievadziesmu, ar grēku nožēlu, kuru mums piektdien skaidroja priesteris Pāvils no Gulbenes, tad šodien esam nonākuši līdz svēto rakstu lasīšanai. Vēl starp šo grēku nožēlu un svētiem rakstiem ir arī šī himna gods Dievam augstumos un arī pēc tam sako tāda īsa lūkšanu, kuru sauc par kolektes lūkšanu. Par to mēs parunāsim mazliet vēlāk. Mēs tagad uzreiz pārlecam pie svēto rakstu lasīšanas, kas ir tāda būtiska svētās mises sastāvdaļa, jo tad arī esam runājuši, ka faktiski svētā mise sastāv no divām daļām, no Dieva vārda liturģijas un no eukaristiskās liturģijas. Un šodien, runājot par Dieva vārda liturģiju, par to brīdi, kad svētajā misē tiek pasludināti svētie raksti, caur kuriem uz mums runā pats Dievs, pats kungs Jēzus Kristus, tad ir ļoti atbilstoši, ka tieši pie mums arī viesojās verbistu tēvs Francesco Capu, kurš kalpo Rīgas svētā Antona baznīcā. Un, jā, labrīt! Labrīt, lai slavēts Jēzus Kristus! Mūžīgi mūžam slavēts! Tevs Francisko, varbūt tu mums vari īsi atgādināt, kas ir verbisti un ko viņi dara, un tad mēs varētu arī ķerties klāt pie šīs dienas temata. Verbist ir dieviskas vārda sadraudzības loceklim, dieviska vārda sadraudzība sauktā arī par verbistiem vai dieviska vārda misionāriem ir misionāra kongregācija katoliskajā baznīca un mūsu dibinātājs ir svētais Arnold Jansens no Vācijas un šodien pasaulē vairāk nekā 70 valstis ir apmēram 6000 aktīvu dievista vārda misionāru. Un misionāri velta savu dzīvi, daloties Kristus mīlestībā, mācībā un zelsirdībā, lai tādā veidā iesaistītos katolisko kopienu veidošanā visā pasaulē. Tad jūsu uzsvars ir gan uz šo mūsu katra kristieša aicinājumu būt par misionāru, un tad arī verbisti izriet no šī dievišķā vārda, kas ir tātad svēto rakstu sludināšana un skaidrošana, ja? Jā, tas no latinu valodas societas verbi divini, tas dievišķā vārda sadraudzība, jā. Jā, tad mēs šodien klausītājs sarunāsimies ar tēvu Francesco par Dieva vārda lasīšanu svētajā misē, un kā dzirdējām, tad arī tēvs pārstāv kongregāciju, kura ir savu tādu uzsvaru liek tieši uz svētajiem rakstiem, uz to iepazīšanu un uz to dalīšanos tālāk ar citiem, un tas ir patiesībā arī katra mūsu kristieša aicinājums, svētā mise,
mūs mudina uz misiju, uz Dieva vārda sludināšanu tālāk citiem cilvēkiem. Tā kā klausītāji, aicinu arī tevi iesaistīties šajā sarunā. Droši zvani mums uz numuru 67969131, var arī rakst īziņas uz numuru 26677272. Priecāšos par to, kā tu, ja tu padalīsies, kā tu izdzīvo Dieva vārda liturģiju, kā tu tajā piedalies, kā tu klausies svētos rakstus, un ja tev ir kādi jautājumi par šo liturģisko, nu, teiksim, svinībām mises daļu, tad droši nekautrējies uzdot šos jautājumus. Un noteikti tad vari iesaistīties šajā katehēzē, arī palīdzot mums varbūt pievērst uzmanību tādām lietām, kuras mēs neesam pamanījuši, kuras neesam pieminējuši, bet tev būtu ārkārtīgi svarīgi zināt, tad droši zvani, raksti īziņas, raksti e-pastu, un mēs ar tēvu Francesko labprāt tad arī tev atbildēsim. Tātad šodien Dieva vārda lasīšana svētajā misē. Priestera katehēze. Meklē atbildes uz ticībai svarīgiem jautājumiem katru darba dienu 9:00 no rīta. Jā, tad Dieva vārda lasīšana. Mēs pēc tam, kad esam nožēlojuši grēkus, esam lūgušies šo lūkšanu, es atzīstos arī kādu no citām grēku nožēlas formām, pēc tam ir bijis Kirie Leison vai kungs apžēlojies par mums, tad seko gods Dievam augstumos svētdienās, svētku dienās, un tad arī šī kolektes lūkšana, ar kuru priestris noslēdz ievada ritu, un tad mēs visi, mūs visus aicina apsēsties, un tiek lasīts Dieva vārds. Kāpēc varbūt vispār šī, pirms mēs pieķeramies klāt pie tās kārtības, kā notiek Dieva vārda lasīšana, kāpēc tā tiek iekļauta svētajā misē? Jā, pēc baznīcas tradīcijas secībā ir tā vienmēr ir pirmais lasījums, svētkos, svētdienas un svinības ir parasti ir trīs lasījumi, parastajas dienas ir divi, un pirmais vienmēr svētdienas, pirmais lasījums vienmēr tiek sagatavos no vecās derības grāmatām, un otrais ir no apostolu vēstulēm, un pēc tam evanģēlijas. Ja mēs zinām, ka liturgiskajas svinības svētajiem rakstiem ir izcila nozīme, un tiešo no tiem lasījumos, kurus skaidru homilija, psalmus, dziedāšana un Dieva vārda liturģijas īpašo dalu sastāda no svētajiem rastiem ņemti lasījumi un starp tiem esoši dziedājumi, psalmi. Tātad pirmais lasījums, tam seko psalms, kas ir psalterijas, pēc tam otrais lasījums, aklamācija pirms evanģēlijā un evanģēlijas. Jā, tad mēs šo lasījumu laikā sēžam, klausamies, ko mums saka Dieva vārds, jo tad svētie raksti ir pats Dievs, kas uz mums runā, vai ne? Tad mēs ļaujam Dieva vārdam runāt uz mums. Jā, beidzoties lūksanai, ko mēģinām saukt par kolektu, kopā sastādīto lūksanu sākas Euharistijas pirmā dala, kas ir Dieva vārda liturgija, un no tā laika visi, izņemot biskapu, ja ir biskaps un ir elektoru, kas lasa lasījumus, apsēzas līdz brīdim, kad dziedātais vai kantors sāk dziedāt aklamāciju, alleluja, vai gēlā gaveņa laikā, lai ir slavēts Dieva vārds, pirms evanģēlijā līdz evanģēlijā lasīšanas beigām visi piecelās. Un homilijas laikā ičīgie parasti apsēzas sēršu.
Jā, mēs arī evaņģēlija laikā pieceļamies kājās tieši šī iemesla dēļ, ka tas ir pats Kristus, kas uz mums runā, kurš mums pasludina savu vārdu, ka tātad mēs arī evaņģēlijam izrādam īpašu nu, tādu uzmanību, tiek evaņģēlija, teiksim tā, tas bieži vien tad šī dziedājuma laikā, kad ir alilūja un ir kāda, tas, ko tēvs sacīja, aklamācija vai kāds tāds citāds fragments, kāds dziedājums, kurš tiek ielikts starp šīm antifonām alilūja, tad mēs priesteris pirmkārt sagatavojās Dieva šī evaņģēlija lasīšanai, tad nereti arī viņu pavada procesija, tiek nesta evaņģēlija grāmata. Mēs evaņģēliju mēdzam lasīt no atsevišķas speciālas grāmatas. Diemžēl Latvijā šobrīd šāda grāmata vēl nav. Cerams, ka Latvijas bīskapu konference kādu tādu drīzumā izdos. Mēs arī tad apkūpinam šo grāmatu ar smaržzālēm. Mēs arī īpaši sevi apzīmējam ar krusta zīmēm, pieri, muti un sirdi. Pirms tiek nolasīts evaņģēlijs, tad, jā, un, protams, arī tas, ka mēs visi pieceļamies kājās, tad ko nozīmē šīs krusta zīmes, kad mēs lasot evaņģēliju apzīmējam pieri, muti un sirdi ar krusta zīmi? Jā, parasti pirms evaņģēlijā lasīšanās piresteris apzīmē sevi ar krusta zīmi piere, tas nozīmē, lai varētu pieņemt Dieva vārdu, saprastu to ar savu prātu, pieņemt ar savu sirdi, sludināt ar savu muti un pieņemt savu sirdi un saglābāt to. Jā. Jā, un mūsu ticīgo baznīcas liturgiskas liturgijas žestus iedvesmo svētie herasti, jo, piemēram, nu, sēdēt vai sēdēšana ir klausos cilvēka mācīklā stāja. Tā ir zīmē, ka klausītājs koncentrējas uz izteiktiem vārdiem, pieņem to un to pārdomā savā sirdī. Piemēram, no Bībelē, piemēram, mēs atgadinām, atcerāmies Mariju teiks par Jēzus viesošanos Martas un Marijas māja un Marijas sēš, ja Jēzus kājam un uzmanīgi klausas viņā un Marta savu kārt saimnieko gatavu maldīti. Un arī pats Jēzus, kad mēs, piemēram, Lūkas evaņģēlijā, mēs lasām, ka kad viņa vecāki meklēja viņu, un tie vēlāk viņu atrada žezam divnama starp rastu mācītājiem, tos uzklausot un tiem jautājot. Tātad baznīcas tradīcija iesakņojas arī baznīcas tradīciju iedvesmo svētie raksti. Tātad sēdēšana nav vienkārši tāda atpūta, bet tas ir tiksim, tāda stāja, kas palīdz uzmanīgi klausīties. Jā, tas tā. Man liekas, arī svarīgi ir pieminēt to, ka šīs vadlīnijas, kas runā par liturģi, arī tie klausītāji, kuriem ir iespēja, tad jūs internetā varat apmeklēt mājaslapu katedrāli LV, tur sadaļā palasīsim, ir iespējams lasīt misāles ievadu. Un tāpat arī jūs varat savās draudzēs lūgt prāvestiem lasīt šos misāles ievadus, lai jums nokopē, tad tur ir ļoti daudz uzsvērta klausīšanās. Un es atradu arī tādas pāvesta Franciska katehēzes 2018. Gada sākumā, 2017. Gada beigās un 18. Gada sākumā viņš runāja tieši par svēto misiju un pāvests vairāk kārt uzsver to, cik nu, ir būtiski arī no mums tā klausīšanās, ka mēs nu, nevis vienkārši sēžam, daudzi mēģina lasīt līdzi,
Tas, protams, nav slikti, ka mēs varbūt tādā veidā lasam, bet tas var arī tad pārvērsties par tādu, nu, ka mēs tā kā studējam svētos rakstus, bet liturģijā tad liels uzsvars ir uz to, ka tomēr ticība nāk no sludināšanas, no klausīšanās, un ka mēs svētos rakstus klausāmies un cenšamies tad saprast varbūt vairāk ar, jā, kā arī tēvs sacīja, gan ar prātu, gan ar sirdi, un ka tās nav svēto rakstu studijas, arī sprediķis nav svēto rakstu studijas, bet gan tas, ka mēs klausāmies, kā Dievs uz mani runā caur šiem rakstiem un kā es tos varu ielikt savā ikdienā, tā kā arī klausītāji, tad varbūt ir vērts pārlasīt svētos rakstus, kas tiks lasīt liturģijā pirms svētās mīsas, bet tad svētās mīsas laikā mēs varam veltīt tiešām koncentrēties to, lai mēs klausītos, ko lasa Dieva, tiksim, ko lasa lektori šos fragmentus un kā Dievs uz mani caur viņiem runā. Un te mēs arī tad redzam lielu atbildību tiem cilvēkiem, kuri lasa svētos rakstus, lai tas tiešām notiek skaisti, saprotami, un tauta varētu uztvert to Dieva vārdu. Jā, vai jums varbūt ir vēl kaut kas piebilstams tēvs par šo? Jā, ir vērs arī pieminēt, ka nu, tiek sagatavoti lasījumi pēc kārtas no vecās derības grāmatas, pēc tam apostulā un pēc apostulā vēstulē un evanģēlijas, un tādā veidā arī māte baznīca vēlas audzināt savus bērnus, lai tie uztvertu, saprastu šo Dieva darbības kontinuitāte, nepārtrauktību, nepārtrauktību un saskaņa ar Dieva pedagogiju. Un tas ir arī, un, protams, ir liturgiskas laiks posm, kurā mēs nelasam lasījumi tikai ņemti no apostolu darbiem, piemēram, no lieldienu laikā, piemēram. Jā, mēs arī redzam, kā tad caur visiem šiem rakstiem runā Kristus uz mums, un tie varbūt darbdienās nebūs vienmēr tā cieši savā starpā saistīti, bet svētdienās baznīca cenšas tomēr saistīt vecās derības fragmentu ar psalmu un tad arī kādu no vēstulēm, un pēc tam evaņģēliju. Bieži vien mēs aizmirstam par psalmiem, nu, to nozīmi, bet tad arī psalmam ir svarīga vieta. Tie izsenis baznīcā ir bijuši kā tāds piektais evaņģēlijs, kas runā par Kristu, kuros mēs varam saskatīt Kristus klātbūtni, tie arī tiem, kam ir pieejams misālis ievads, varat 67. paragrāfā atrast par šo te psalmista kalpojumu, ka ir cilvēks, kurš pasludina nodzied psalmu, ja mēs to nevaram nodziedāt, tad mēs to nolasam. Tas pēc tam ir arī tad saistīts ar to evaņģēliju, ar kuru mēs dzirdam un uz kuru mēs tad arī pieceļamies. Bet tēvs, kā ir ar šo svēto rakstu izvēli? Kas izvēlās, kādus svēto rakstu fragmentus mēs lasīsim un kāpēc tieši šādā kārtībā? Jā, pirmam kārtām mēs liturgiskās vispārējās normas ir tādas, ka liturgiskās kārtības noteikšana ir hierarhijas kompetence, un, protams, kā es jau teicu, to iedvesmo svētie rasti, un konstitūcija, piemēram, par svētu liturgiju Sacrosanctum Concilium Vatikana otrais koncils, tur ir dokuments par to,
ka nu, tiesības noteikti svētas liturgijas kārtību ir vienīgi baznīcas autoritātei, un šī autoritāte ir apostoliskais krēsls un saskaņā ar tiesību normām biskaps. Tajā mēs redzam arī, ka nu, Dieva plāns, kas sākas pagadne vecajā derībā, turpinās un piepildās Jēzus persona. Kad mēs svinām baznīcas svin savu liturgiju, tad tā svin pestīšanas noslēpumu, un dara klātesošu Kristus Kristus klātbūtnie. Jā, klātbūtnie. Un jo mēs zinām, ka kungs Jēzus solīja, apsolīja, ka nu, viens ir ar mums visu laiku līdz pasaules beigam, un liturgiju, svinot liturgiju, mēs padarām, mēs vienojam, baznīca vieno zemi ar debesīm, un tādā veidā mēs arī veicam dialogu ar mūsu pestītāju. Un tādā veidā arī baznīca svētceļo stiprina sevi ar svēto maisi un ar divu vārdu, jo mums nepārstai runāt uzrunā mūs caur Eukaristiju, caur divu vārdu maizes un vīna zīmes, un arī nu, viestērā persona, kas vada dievkalpojumus. Ja man liekas, tas, ko tēvs arī saka, klausītāji, ir ļoti svarīga lieta, atgādinājums par to, kā Kristus ir klātesošs svētajā liturģijā, un Kristus ir klātesošs pirmkārt jau kopienā, kas sapulcējās, tātad arī caur tevi Kristus ir klātesošs svētajā misē, jo viņš arī ir sacījis, kur divi vai trīs pulcējas manā vārdā, tur es esmu viņu, viņu vidū. Tad otrkārt ir caur priesteri personu, Jēzus izsaka šos vārdus, svarīgos vārdus svētajā misē, tad arī Kristus ir klātesošs savā svētajā vārdā, svētajos rakstos, ko mēs lasam, un, protams, īpašā un pārdabiskā veidā Jēzus ir klātesošs svētajā komunijā, tajā Eukaristijā, zem maizes un vīna zīmēm. Un tātad Dieva vārda izvēle, kas tiek lasīts, kas netiek lasīts, ir baznīcas autoritātes pārziņā, un arī mums tad ir tādas grāmatas, kas saucās lekcionārija, no kuriem mēs pasludinam svētos rakstus, sakal tad uzsvars uz to, es arī vakardien piefiksēju, svinēju kādā draudzē svēto misi, tad redzēju, ka draudzes locekļi lasa svētos rakstus misas laikā no mieram tuvu grāmatiņas, kaut arī ir šis lekcionārijs, un tad tomēr atbilstošāk būtu tiem, kas gatavojaties lasīt svētos rakstus, jūs varat gatavoties no mieram tuvu grāmatiņas, kur, protams, ir tas pats teksts, bet tomēr to Dievu vārdu pasludināt no lekcionārijiem, no šīm speciālajām grāmatām, kuras ir veidotas Dieva vārda sludināšanai svētās mīsas laikā. Un tad no tiem nolasot tekstus, mēs pasludinām Dieva vārdu, un tas notiek saskaņā ar visu universālo katolisko baznīcu visā pasaulē. Katrai dienai baznīca ir noteikusi kādus fragmentus, ko lasīt, lai mēs tad varētu pārdomāt svarīgākos Kristus dzīves notikumus, svarīgākos pestīšanas vēstures notikumus. Tēvs varbūt varētu mums īsumā pastāstīt, kā tad ir sadalīti, jo tu runā par
A, B, C gadu, pirmais gads, otrais gads, varbūt var mums pastāstīt, kā baznīca ir sadalījusi šos svarīgākos tekstus, ko mums lasīt gada laikā. Jā, baznīca, patiesībā baznīca piedāvā saviem bērņiem šo mūsu pestizanes noslēpumu un ņemot vērā to, ka daudzumu tekstu un mēs nespējam to visu to lasīt, tad baznīca piedāvā to trīs gadīgs cikls A, B un C. Un gada A, piemēram, visbiežāk svētdienās lasām Mateja evaņģēliju, gada B, visbiežāk lasām evaņģēlija Marka evaņģēlija un gada C, Lūkas evaņģēliju, savukārt Jāņa evaņģēlis visbiežāk mēs Jāņa evaņģēliju visbiežāk lasām gavēņa laikā un lieldienu laikā, piemēram, Kristus ciešanu aprakstiem no Jāņa evaņģēlija. Un tas palīdz mums, protams, saprast divā pestisanas plānu attiecībā uz mums cilvēkiem. Tad tiek atlasīti tikai tie fragmenti, kas palīdz mums saprast divā pedagoga, divā plānu, pestisanas plānu attiecībā uz mums. Šis trīs gadu cikls attiecās uz svētdienām, tad uz darbdienām attiecās divu gadu cikls, ja, kur mēs pamīžus lasam pirmajā lasīmā vai nu vecās vai jaunās darības kādu fragmentu. Pāra gads, tas ir un nepāra gads, piemēram, tagad ir 2022. gads, tas ir otrais gads, pāra, tas ir pāra skaits, tas mēs lasām lekcionāra iezīmē ar otrais gads. Jā, tieši tā. Tas ir nepārā. Tikai divi cikli tādi, jā. Divi cikli. Tad klausīt atgādinu, ka šodien sarunājamies ar verbistu tēvu Francisco un runājam par Dieva vārda liturģiju. Noteikti arī tevi ir kādi jautājumi par šo liturģiju, tad mēs esam pārunājuši to, ka šajā liturģijā mēs ļaujam Dieva vārdam runāt uz mums, pats Kristus runā uz mums, mēs apsēžamies, lai varētu uzmanīgi klausīties šajos vārdos, mums ir jāklausās šajos vārdos, ko mēs dzirdam, kas mums tiek nolasīti, mēs varam tad ar turēt tādu atvērtu sirdi, lai ļautu Dievam uz mums runāt. Daudziem varbūt patīk lasīt līdzi svētos rakstus, bet tad atbilstošāka ir tomēr šī klausīšanās stāja. Te arī redzam, cik liela ir atbildība tiem, kas lasa. Un tas nenozīmē tā, ka mēs tagad, es esmu arī piedzīvojis to, ka mīsas laikā cilvēki izdomā, kurš lasīs lasījumu, kurš nē. Mums svarīgi ir, ka tas tiek izdarīts jau pirms tam.
cilvēks, kurš pasludina Dieva vārdu, viņš var tam sagatavoties, to izlasīt iepriekš, pārdomāt pats un pasniegt tiešām, kā Dieva vārdu lasīt skaidri, skaļi, saprotami, lai cilvēki, kuri klausās, tad var sadzirdēt to Dievu, kas uz viņiem runā. Un esam arī pārunājuši to, kā baznīca ir sadalījusi šos ciklus, lai mēs varētu iepazīt labāk, pārdomāt Dieva pestīšanas noslēpumus, ar kuriem viņš mūs vēlas vest tuvāk sev. Tagad laiks dziesmai, noklausīsimies Jeremy Camp dziesmu Word of Life, un es ļoti, ļoti ceru klausītājus taviem komentāriem, tavu līdzdalību šajā raidījumā, taviem jautājumiem, tad tu vari padalīties ar to, kas tev palīdz piedalīties Dieva vārda liturģijā, labāk saprast Dievu vārdu, un tad tu arī vari droši uzdot jautājumus, kas tevi nodarbina šajā laikā. Word of life, speak to my weary heart, strengthen my broken parts, lead me to your open arms. Word of truth, illuminate all these lies, the enemy speaks inside, and freedom I will rise. 'Cause you called me out. Rīta katehēze. Ēterā priesteris Pēteris Skudra. Ir 9:36 minūtes. Klausītāji, turpinam šīs dienas katehēzi par Dieva vārda liturģiju svētajā misē. Mēs ar verbistu tēvu Francisko sarunājamies. Mēs runājām par to, ka tātad kādi ir šie cikli, kā mēs izvēlamies lasīt svētos rakstus, tie ir, teiksim, tādi ikdienas, protams, ka ir kādas īpašās svētās misas, kur priesteris vai bīskaps svin kādai kustībai, kādā varbūt īpašā gadījumā, piemēram, nezinu, iesvētot kādu dievnamu vai pieņemot svētsolījumus, tad, protams, ka ir paredzēti citi lasījumi, bet arī tos mums baznīca ir jau noteikusi, kādus mēs izvēlamies un kādās situācijās kādi lasījumi ir jālasa. Lasam no speciāli izveidotām grāmatām, kas saucās lekcionārī, kas nāk no vārda lekcio, lasīt. Ir cilvēki jāizvēl
kuri lasa. Lasam tātad no ambonas, no šīs piemērotās vietas, ko baznīcas iekārtojums paredz, no kurienes lasīt svētos rakstus. Nelasam tātad no kaut kādām lapiņām, nelasam, negatavojamies mises laikā, bet tie, kas lasa, tātad sagatavojoties pirms mises lasīšanai, lasiet no šīm speciālajām grāmatām, dariet to skaidri, saprotami, labi, kvalitatīvi un pārējā tauta, lai klausās. Protams, ka mēs varam sagatavoties Dieva vārdu lasīšanai misē pirms mises. Misē tad liels uzsvars ir uz to, ka mēs klausāmies, kā Dievs uz mums katru runā. Mēs arī tad neesam tiesīgi izlaist kādu no šiem fragmentiem vai arī aizstāt, tur nezinu, piemēram, psalmu ar kādu skaistu garīgu dziesmu. Tātad psalms ir psalms un lasījumi ir lasījumi un mums ir vajadzīgi labi lasītāji, labi sagatavoti lasītāji, kas to visu arī nolas. Un mūsu uzdevums, kas piedalāmies svētajā misē, kas neesam nedz lektori, nedz priesteri, bet arī tai skaitā, mēs visi uzmanīgi klausāmies, ko Dieva vārds mums saka un kā viņš ieiet mūsu sirdīs, lai viņš varētu tad arī nest augļus, ka tātad mēs dzirdam Dievu vārdu un pārdomājam to savā sirdī līdzīgi, kā to darīja Marija. Un te ir arī piemērots jautājums no mūsu klausītāja Jāņa. Tēvs, mums tad jautājums šāds, ko nozīmē tas, ka Marija savā sirdī pārdomāja un glabāja Dieva vārdu, un kas varbūt ir tas, ko mēs varam no Marijas mācīties, lai arī mēs, piedaloties Dieva vārda liturģijā, klausītos, pārdomātu un glabātu savā sirdī Dieva vārdu? Jā, pirmam kārtam Marijā mums ir labs piemērs tam, ka viņa ir ne tikai klausītājas piemērs, bet arī no Dieva vārda paraugs, Dieva vārda izpildīšanas paraugs, jo visvairāk viņa apliecina to ar savu dzīvi, ar savu dzīves priemēru un paklausību Dievam, jo mēs taču atceramies viņas vārdu, lai man notiek pēc taviem vārdiem. Tas nozīmē, ka viņa ir paklausīgs un viņa, Marija, domāte, zina, ka Dieva griba ir centra, viņas dzīves centra, un tāpēc kaut arī nesaprot līdz galam Dieva plānu attiecībā uz viņu pašu un visu pasauli, bet tā nespries pas to nejautā, bet pārdomā. Tas nozīmē, ka ļauj Dieva garam darboties savā sirdī un nes auglus. Mm-hmm. Tad mēs cenšamies turēt šo savu sirdi atvērtu, lai saprastu, ko Dievs mums vēlas pateikt, un tad pārdomājam, kā tas rezonē mūsu ikdienā. Tad tēvs varbūt pievērsīsim īpašu uzmanību evaņģēlijam, jo tad, kad tiek pasludināts evaņģēlijs, mēs to īpašā veidā pagodinam, tad skan šis dziedājums Alleluja. Tagad gavēņa laikā, protams, mēs sakam, lai ir slavēts Dieva vārds, vai arī slava Kristum, kā kurā, teiksim, valodā tas ir pieņemts, un to ir arī jāteksti, ko var bīskapu konferences noteikt savās diecēzēs, savā teritorijā, tad mēs varbūt tādās svinīgās misēs tad redzētu to, ka priesteris pie priestera tiek pienes tribulis, tātad šis trauks ar kvēlojošām oglēm, kur tiek iebērtas smaržzāles, tad viņš pret altāri lūdzās visvarenais Dievs šķīstī manu sirdi un manas lūpas, lai es varētu cienīgi sludināt tavu evaņģēliju. Priestris to dara klusām pie sevis, bet šie tad ir tie vārdi, kurus viņš izsaka. Tad tiek paņemta evaņģēlija grāmata no altāra,
un tiek nesta uz ambonu, tātad uz to vietu, kur tiek lasīti svētie raksti. Viņš pasludina tautai, Dievs kungs, lai ir ar jums, mēs atbildam, kungs ir ar tevi, tiek pateikts lasījums no Jēzus Kristus evaņģēlija, un tad attiecīgi, kurš no evaņģēlistiem to ir uzrakstījis, mēs sevi apzīmējam ar krusta zīmi uz pieres, uz lūpām, uz sirds, tu jau mums arī skaidroji, ko tas nozīmē, ka mēs saprastu Dievu vārdu ar prātu, to sludinātu un arī tad pārdomātu savā sirdī, un ka tas pārveidotu arī mūsu iekšēji, tad viņš apkūpina šo grāmatu ar smaržzālēm, un tad arī tiek pasludināts evaņģēlijs, kur beigās tad mēs sakam, tas ir kunga vārds, tauta atbild slava Kristum, priesteris noskūpsta evaņģēliju, un pie sevis viņš tad arī tādus vārdus saka evaņģēlija vārdi, lai dzēš mūsu vainas. Un pēc tam arī tad seko sprediķis. Mēs arī pārnājam, kāpēc tāda īpaša uzmanība tieši evaņģēlijiem, jo tas ir tātad Kristus vārds, Kristus, kas runā uz mums. Viņš tātad runā uz mums tiešā veidā, un tad mēs atkal apsēžamies, lai klausītos sprediķi. Jautājums, vai sprediķim ir vienmēr jābūt svētajā misē, un kāda ir sprediķa nozīme? Vēl par sprediķi mēs arī saucam homīliju, tas tāds varbūt svešvārds, bet apzīmē to pašu. Tad kāda ir homīlijas nozīme, un vai tā ir obligāta? Ja saskaņa ar baznīcas normām un tradīcijām svētdienās un svinības dienās homīlijas sprediķi ir obligāti un nedrīkst atlaist, bet parastajās dienās īsu komentāru dažus vārus pateikts, kā šis Dieva vārs attiecās uz katru no mums, praktiskais apliecinājums. Bet svētdienās un svinības tas priesteriem ir obligāti runāt spredīci, kuras laikā viens skaidro šos lasījumus, un kāda saistība, kas vieno, un kāda ir tēma, kā šis Dieva vārs uzrunā mani, katru ticīgo, katru dvēseli. Hmm. Kā jūs teicāt, nu, ir svarīgs arī klusums pēc īsais klusums uzreiz pēc evaņģēlija. Tas ļauj mums arī saglabāt šo Dieva vārdu savā sirdī un pēc tam apzināti to izpildīt, realizēt, iztenot savā dzīvē. Jā, tas ir svarīgs aspekts, ko piemina tēvs Francesco par klusumu. Tad ir tas, ko viņš sacīja, pirmkārt ir tas, ka svētdienās un lielos svētkos priesteriem ir obligāti jāsprediķo, ka tas ir tāds aicinājums, nu, svēto rakstu fragmentu, ko esam dzirdējuši, padarīt par savu, raudzīties, kā mēs varam atbildēt uz šo Dievu vārdu savā ikdienā. Tas, ko tevs Francisko sacīja, mans arī tā atgādina atmiņā šo pāvesta Franciska katehēzes par svēto misi, kuras viņš, un jūs varat tās atrast Vatikāna mājaslapā pilnā garumā
pie sadaļā, dažādās svešvalodās sadaļā tātad audiences, bet latviski tādus kopsavilkumus varat atrast Vatikāna radio mājaslapā, tātad 17. Gada noslēgumā un 18. Gada sākumā pāvests Francisks vadīja trešdienu katehēzes par svēto misiju un viņš runāja par šo sprediķa nozīmi. Un viņš runāja par to, cik svarīgi tad arī vispār svētiem rakstiem un to, cik svarīgi tad būt ne tikai Dieva vārda klausītājiem, bet arī Dieva vārda darītājiem, ka mēs atbildam Dieva vārdam. Un tad viņš katehēzē 31. Janvārī sacīja, ka mēs klausāmies Dieva vārdu ar ausīm, lai tas nonāktu mūsu sirdīs. Un tad, kad tas ir nonācis mūsu sirdīs, tad mums ir jārūpēs, lai tas nonāktu mūsu rokās, lai izpaustos caur labiem darbiem. Ja, un tad jā, šis dialogs starp Dievu un cilvēku notiek arī caur sprediķi, kas nav kaut kāds teoloģisks traktāts, kas nav kaut kāda lekcija, bet tad kā pāvests Francisks vienmēr uzsver, kas palīdz cilvēkiem atsaukties šim dialogam ar Kristu un tad arī autentiski praktizēt šo dialogu savā ikdienas dzīvē, kā tas attiecās uz nu, mūsu katra ikdiena. Tātad sprediķotājiem ir jāpārzina sava kopiena, savas kopienas vajadzības, laikmeta izaicinājumi un jāpārzina arī pats Dieva vārds. Pāvests Francisks ir ļoti, ļoti daudz uzsvēris arī sprediķa nozīme un to, ka priesteriem, bīskapiem ir jāgatavojas sprediķiem, ka tas nav kaut kas, es kaut ko parunāšu. Tad arī priesteris lūdzās, viņš studē svētos rakstus, seko līdzi tam, kas notiek pasaulē. Vienā rokā viņam ir bībele, otrā rokā ir laikraksts, avīze, un tad tas viss tiek integrēts, kā Dieva vārds izgaismo mūsu šodien, un pēc tam seko klusums, un jau pāvests Benedikts 16. Ļoti uzsvēra klusuma nozīme, arī pats praktizējas savās liturģijās, tāpat arī Francisks arī vienmēr pēc sprediķa ietur šo klusuma pauzi, jo klusums ir būtiska mises sastāvdaļa, kuru nevajag aizpildīt ar dziedāšanu, nevajag uzreiz steigties pie es ticu lūkšanas, bet mēs paliekam klusumā pārdomājot, tad kā Dievs katru no mums uzrunā, kā klusumam ir ļoti, ļoti liela nozīme. Ka mēs arī no tādas varbūt Dieva vārda meditēšanas, klausīšanās pārējiem uz tādu kontemplāciju, uz iekšējo lūkšanu, ka ļaujam Dievam darboties mūsu dzīvē. Jā, tad un varbūt ir arī vērts atcerēties, ka, ko nozīmē, ka mēs piecēlāmies tajā laikā, kad priesteris vai diakons lasa evanģēliju, vai, un tas ir pirmām kārtām, mēs piecēlāmies stāvēšanā, ir tā prieka zīme, prieks par izpestīšanu un arī pauš mūsu gatavību, gatavību cieņu, cieņu pret Dieva vārdu un gatavību to īstenot pēc mises ejot no baznīcas jau sāk ar to dzīvot. Un tā ir tā, ir sava tā, tā stāja. Tā istāja ir sava simbolika, ir nozīme, un palīdz mums arī ar visu savu dzīvi, savu dvēseli ieklausīties kungā, kas uzrunā mūs neatkarīgi no tā, kas to lasa, vai diakonas, priesteris, vai biskaps, un bet tas kungs, uzrunā, kungs neparastai darboties baznīcā un caur baznīcu. Jo Ruta mums ir arī atsūtījusi īziņu. Gribu padalīties, kā Dieva vārds ļoti skaisti mani uzrunāja, kad biju Romā, es biju svētajā misē, sekoju lasījumiem no mieram tuvu grāmatiņas, jo neprotu itāļu valodu.
Protams, ka šādā gadījumā ļoti vērtīgi, ka mums ir līdzi mieram tuvu, kur mēs varam sekot, ja mēs nesaprotam tās valsts valodu, kurā atrodamies. Un Rūta saka, biju pārsteigta un ļoti priecīga, kad varēju pilnīgi pa vārdam sekot un sajust milzīgu vienotību ar visas pasaules baznīcu. Kādreiz nemaz nezināju, ka lasījumi ir visur vienādi ar svētību Rūta. Jā, tik tiešām tas ir nu, tā svarīgi apzināties, ka caur šiem žestiem, Un caur šo kārtību, kas visur ir vienāda, izpaužās universālā baznīca, ka mēs visi esam vienoti. Tātad caur to, kā mēs vēršamies pie Dieva, ka gan lasījumi, gan lūkšanas ir vienas un tās pašas. Labi, sprediķis varbūt atšķirsies tur atkarībā no konteksta. Bet arī tad šīs stājas būs daudz viet līdzīgas, un arī mēs pievēršam tādām detaļām uzmanību, ka caur to visu tiek pausta vienotība, kur ir ārkārtīgi, ārkārtīgi svarīga arī liturģijas laikā, ka mēs apzināmies to, ka mēs esam viena Dieva bērnu ģimene viņa priekšā. Tā kā, jā, tieši jā. Tā, un arī par to arī runā konstitūcijā par svēto liturģiju, kā liturģiskās darbībās nav privātās darbības, bez baznīcās vienotības sakramentā svinības, un šī baznīca ir svētā tautā apvienotā un organizēta biskupu vadībā. Tas ir ļoti... Tas nav privātas, bet, kā man ļoti patīk, baznīcas vienotības sakraments. Jā. Un jā, tad vēlreiz, varbūt noslēdzot šo katehēzi, atgādināšu klausītājiem, ko pāvis Francisks sacīja 7. februārī 2018. Gadā, runājot par... misi, par tieši par sprediķi un par šo Dieva vārdu liturģiju, tad viņš sacīja, ka Dieva vārds, kunga vārds ienāk mūsos caur mūsu ausīm, nonāk mūsu sirdī un caur sirdīm nonāk mūsu rokās, kas mūs noved pie labiem darbiem. Un tad homīlija vai sprediķis, kas palīdz mums saprast Dieva vārdu, palīdz arī mums to realizēt savā ikdienā, un tāpēc priesteriem arī darbdienās ir vēlams, ka viņi sprediķo, pat ja tas nav obligāti, ko baznīca pieprasa tikai svētdienās. Tad, nu, aicinu klausītāji nākamreiz, kad piedalīsies svētajā misē, tiešām ļoti rūpīgi sagatavojies svētajai misē, izlasi svētos rakstus pirms tam, klausies, ko lasa, centies turēt atvērtu sirdi. Ja, pavests Francisks arī saka, daudzi sāk pļāpāt, daudzi sāk skatīties apkārt, kā kurš apģērbies. Tad centies, pat ja tas lasītājs nav sagatavojies, viņš lasa briesmīgi, tomēr centies klausīties, ko Dievs tev vēlas pateikt caur šo vārdu. Un, protams, arī sprediķotājiem ir savi ierobežojumi, savas nepilnības, Bet arī tad centies sadzirdēt, ko caur šo sprediķi tev vēlas pateikt Dievs un ko tu vari pēc tam realizēt savā ikdienā, kādus augļus tad tevi šis Dieva vārds tevi aicina nest tavā dzīvē. Un savukārt tie, kas lasat svētos rakstus, priesteri, diakoni, draudzes locekļi, kuriem uztic, tad lūdzu dariet to laicīgi, laicīgi sagatavojieties, laicīgi izanalizējiet šos tekstus, laicīgi paši pārdomājiet, ko Dieva vārds jums vēlas pateikt un ko viņš vēlētos pateikt auditorijai caur šiem fragmentiem. Konsultējieties ar runas mākslas tiem, kas prot runas mākslu, kā izanalizēt tekstu, kā to pasniegt auditorijai, lasīt skaidri, skaļi, saprotami, un tā, lai šis teksts tiešām aizsniedz klausītāju sirdis, un caur jums Dieva vārds varētu tad arī nest augļus tajos, kas klausās šo vārdu. Kā tevs, Francisko, liels paldies par tavu katehēzi, un par to, ka tev bija laiks paldies būt kopā jums arī. Ar mums. Lai Dievs jūs svētī un jūsu kalpojumus. Paldies, paldies, un klausītāji arī paldies tev, paldies Jānim un Rutai par jūsu iesaistīšanos, paldies visiem, kuri atbalstīt Radio Marija darbu, ka mēs varam šeit tikties un tad arī pārdomāt šīs svarīgās lietas. Rīt jau tad svinēsim sieviešu dienu, tad rīt parunāsim katehēzē mazliet par sievietēm, pēc tam atkal atgriezīsimies pie svētās mīsas katehēzēm. Atgādinu vēl to, ka vienīgi ceturtdienās mums ir šis sinodālais ceļš, tad ceturtdien no 9 līdz 11 no rīta un no 8 līdz 9 vakarā
esam aicināti dalīties par tiem tematiem, kurus mums piedāvā baznīca. Pagājušo ceturtdienu runājām par līdzgaitniekiem, kas tad ir mūsu dzīves tie līdzgaitnieki. Šo ceturtdienu runāsim par ieklausīšanos, kas mums palīdz ieklausīties, par dialogu, ja, tad cik mums tas ir svarīgs mūsu ikdienā un kāda loma ir mūsu ticībai šajā dialogā. Tad aicinam tevi, klausītāji, dalīties ar savu pieredzi. Kāds no jums arī man ir sacījis, ai, bet man nav ko teikt, es jau neko gudru nevaru izdomāt, tev nekas nav jāizdomā. Dalies ar savu pieredzi. Kāda ir tava pieredze, pozitīva, negatīva, dalītām jūtām? Gaš, kā tu to esi izdzīvojis savā ikdienā? Un tādā veidā tu vari palīdzēt baznīcai saprast, kā baznīca var labāk atsaukties šīs dienas izaicinājumiem, ņemot vērā mūsu katra personisko pieredzi. Bet tas jau būs ceturtdien. Kā var zināt, ka viss, ko māca katoļu baznīca, ir patiesība? Vai konsekrētās personas drīkst dejot salsu? Vai tetovēties ir grēks? Kāpēc Bībelē ir iekļautas tieši šīs grāmatas un ne citas? Priestara katehēze. Meklē atbildes uz ticībai svarīgiem jautājumiem katru darba dienas rītu 9:00 ar atkārtojumu 11:00 vakarā.